Dziesmu svētku tradīcija šogad aprit 150 gadi, un kolektīvā monogrāfija Dziesmu svētkiem 150 vēsturu versijas spēr soli tālāk Dziesmu svētku tradīcijas pētniecībā. Lūkojoties uz svētkiem no vairākiem skatu punktiem, grāmatas autori uzmanības centrā ir likuši dziesmu. Un šorīt viena no grāmatas autoriem Ilze Šarkauska-Liepiņa mums pievienojas uz interviju. Labrīt! Labrīt! Labrīt un priecīgs svētki! Priecīgs svētki! Un prieks jūs redzēt šeit pie mums tautas tērpā. No kuras puses jums tautas tērps? Aizkrauklas tērps. Es reprezentēju savu novadu, kuras dziedu korī, un mums ir tiešām savs tērps, jo pirms pāris gadiem tika izstrādāts projekts un tika sašūt pēc saniem zīmējumiem Aizkrauklas novada tērpi. Un mums ir ļoti skaista balta priekšauta, kāda nav neviena. Es tieši gribēju prasīt, jā, vai jūs dziedat... Jūs esat dziedat korī, un kādas ir tās emocijas, ko tad koristi, es arī pats esmu koristi, un es jau apmēram saprotu, bet ko jūs sagaidāt no šīs nedēļas, no šiem svētku pasākumiem? Kopības sajūta, tas ir pirmais, jo katrs 5 gadus mēs gandrīz vai tādu sajūtu, ka mēs atjaunojamies un atjaunojam šo kopības sajūtu. Nu, valsts piedzimst tā kā no jauna mūsu sirdīs, tā ir ļoti laba sajūta. 150 gadi šai skaistajai tradīcijai. Jūsuprāt, ko tā pasaka par mums, par mūsu nāciju, arī par mūsu pašapziņu? Nu, pirmkārt to, ka mums ir varena pašapziņa, lai arī ir bijuši gadījumi, kad mēs to tā kā noliedzam un mums reizēm tās pietrūkst. Bet nacionālā pašapziņa, kas atjaunojās šajos svētkos, ir tiešām šo 150 gadu un pat ilgāka laika rezultāts. Un šo pašapziņā apliecina, protams, arī profesionālā mūzika, tā, kura piedzima reizē ar dziesmu svētkiem, jo līdz ar pirmajiem dziesmu svētkiem arvien vairāk uzplauk latviešu mūzika. Varens darbs noteikti ieguldīts arī šajā grāmatā, vairāki autori, un jūs uzmanības centrā grāmatā ir dziesma. Kādos aspektos plašāk tad šī dziesmas tēma ir pētīta, analizēta? Protams, dziesma šeit ir tādas plašākas metaforas nozīmē, un mēs pētām ne tikai dziesmu, bet arī, piemēram, vokālu simfonisko mūziku, arī to, kā repertuāru, dziesmu svētku repertuāru ir ietekmējuši dažādas politiskās norises un ideju vēsturi Latvijā. Tā kā dziesma šeit ir tādā plašā nozīmē tverts jēdziens. Skaidrs, ka pilnīgi katrā politiskā vara, kas nāk, kas iegūst ietekmi, tā ietekmē arī kultūru un ietekmē to, ko mēs redzam, ko mēs dzirdām, kas skana mums visapkārt, lai savukārt jau sabiedrības viedokli veidotu. Bet jūs pārziņā atziņas par dažādajiem dziesmu svētku tapšanās un arī rašanās avotiem. No jūsu skatu punktu, ko jūs vairāk gribētos izcelt? Gribētos izcelt mūsu identitāti un vienu aspektu, kur mēs esam tā kā šodienas apstākļos piemirsuši. Proti, ka dziesmu svētku rašanās ir saistīta ar mūsu piederību kristīgajai civilizācijai. Un ka pirmie dziesmu svētki faktiski izauga no lielā mērā no baznīcas mūzikas un no tās garīgās pieredzes, kuru latvieši kristianizācijas laikā bija iegūši, jo 18. Gadsimta beigās, 19. Gadsimta sākumā, visi latvieši bija kārtīgi kristieši, nevis pagāni. Kas ir grāmatas mērķauditorija? Saprot, ir vairāki autori, un līdz ar to tas varbūt nav tāds viengabalains materiāls, bet teiksim, katram savs skatu punkts. Kas būtu tā galvenā mērķauditorija? Galvenā mērķauditorija, protams, būs kultūras interesenti, mūzikas interesenti, arī paši koristi, bet mēs mēģinājām iet tādu, zinām, vidusceļu. Proti, lai būtu lasīti interesanti, bet lai tai pašā laikā grāmatā tiktu sniegts arī jaunas zinātniskas atziņas, un lai šī zinātniskuma princips tomēr tiktu ievērots. Es gribētu palūgt jūs mazliet piepacelt grāmatu, mazliet arī pašķirstīt, mums tūlīt operators parādīs noteikti tūplānā, lai
skatītājiem arī tāds plašāks iespējas rastos par to, kāda tad ir grāmata. Pirmkārt, jau fiziskā izmērā diezgan iespaidīga, man jāteic. Nu, tas ir darīts ar nolūku, jo 150 gadu pieredze tomēr ir gana svarīga. Un, nu, es uzšķiršu dažas bildes. Mm-hmm. Jā. Piemēram, šāda bilde no 30. Gadiem. Ar ģimeni, kas ir devusies dziesmu svētkos, tautas tērpos. Šīs grāmatas ilustratīvā materiāla pamatā ir galvenokārt rakstniecības un mūzikas muzeja fotomateriāli. Protams, izmantot arī citi avoti, bet galvenais ir rakstniecības un mūzikas muzejs. Un vizuālā koncepcija, jā, nu dažam varbūt šķitīs, ka uz vāku vajadzētu būt kādai tautumeitai vai latviskiem rakstiem, bet man šķiet, ka šī sarkanā krāsa daļēji, nu, sasaucas ar Nīces bruņšiem, jā, tāda oranžīga, bet te pašā laikā simbolizē arī mūsu tautas vitalitāti un arī tradīcijas vitalitāti, kas ir tik ārkārtīgi svarīga. Jā. Jā, un sarkanais jau ir tāds pulsējošs tonis, kas tiešām rit cauri pilnīgi visam. Jā, un ja šī gada dziesmu svētku vizuālā identitāte ir ļoti atturīga, tad mēs gribējām izcelties ar šo košumu. Bet atsevišķi vizuālās identitātes elementi arī šeit tiek izmantot, un grāmatai cauri vijās šis ozolu gadskārtu vai cilvēku pirkstu nospiedumu vai asinsrites sistēmas motīvs, jā, kas arī, zināmā mērā, simbolizē šo dziesmu svētku. Kā jūs paredzat, dziesmu svētku piedzīvos vēl arī nākamos 150 gadus? Nu, to grūti teikt, protams, negribētos būt pārēģēji, bet es ļoti ceru, ka šī tradīcija saglabāsies, jo, jā, ir bijuši šie pusotra gadsimtu garie svētki, jā, ilgie svētki, tad, jā, mēs šo tradīciju nemitīgi atjaunosim, tad, jā, tā pastāvēs. Ko jūs pati vēl gaidāt tā īpaši no šīs dziesmu un deju svētku notikumiem? Mums būs divi koncerti, tīrums un noslēguma koncerts, un es gaidu, protams, spēka dziesmas. Tas ir tās, kuras dot vislielāko enerģijas lādiņu. Nu, ko tad teikt, mēs jau pēc pāris stundām mēģinājumā, vakarā tīrums ģenerāli mēģinājumā, ceturtdien koncerts un tā tālāk līdz noslēguma koncertam kopā augšu. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Paldies. Paldies. Grāmatas dziesmu svētkiem 150 vēstura versijas, viena no autoriem Ilze Šarkovska Liepiņš šorīt pie mums rīt.